Piena iepirkuma cenu kritums ir raisījis nemazams satraukumu. Piena lauksaimnieki norāda, ka cenu kritumam trūkst skaidrojuma, jo izēvielas nekļūst lētāks, un tas liek strādāt krietni zem pašizmaksas. Vienlaikus gan zemnieki, gan pārtikas tirgotāji ir aicinājuši valdību samazināt PVN, tātad pievienotās vērtības nodokli, piena produktiem, kas varētu sekmēt vietējās produkcijas noietu. Par šiem rosinājumiem tūdaļ izvaicāsim Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijas izpilddirektoru Nori Krūzīti. Labrīt! Labrīt. Kur ir problēmas skaidrojums jūsu izpratnē? Gribētos to tirgotāju pusi dzirdēt. Iepirkuma cenas mazinās, kas it kā norāda uz tādu būtisku pārprodukciju, teiksim, bet nu, veikalu cenā šī ekonomiskā loģika tomēr neatspoguļojas, ka ir kaut kā par daudz un kaut kam būtu jākļūt būtiski lētākam. Jā. Kopā lauksaimniekiem esam analizējuši, nu, no kā veidojas tā plaukta cena. Jā. Un šobrīd viennozīmīgi var teikt, ka tieši tā komponenti, kas ir PVNs, ir būtiski sadārdzinājis arī produktu. Ja mēs skatāmies uz produktu, tad produktam ir augusi pašizmaksas. Inflācija ir 20%. Un PVN sadaļa šajā te produktā ir dubultojusies. Kā tas ietekmē produktu noiet? Nu, tieši tā, ka šis produktu sadārdzinājums ir būtiski ietekmē noietu, jo tieši tajās produktu grupās, jeb tieši tajos produktos, kur cena ir augstāka, produktu noieta realizācijas apjoma krituši ir 30 un vairāk procenti. Pamatā mēs redzam veikalos pamatproduktus. Cik liela uzturējuma sadaļu veido tieši veikalu uzturējums? Nu, katram tirgotājam šis uzturējums ir savs. Bet ir diezgan liels mīts mērīt šo uzturējumu, jo mēs zinām, ka uzturējums praktiski sastāv no tirgotāja izdevumiem un peļņas. Un ja mēs skatāmies tieši to peļņas komponenti gada griezumā, tad tas ir 3 līdz 4%. Un tas nebūtu nemaz, ja mēs skatāmies nozaru griezumā, ja pat Eiropas, teiksim, salīdzinot tirgotājus dažādas, šis procents ir nu, nekas īpašs. Tātad jūs gribat teikt, ka veikals nopelna tikai 3 līdz 4% tieši to tā. Augsto cenu, ko mēs maksājam kā pircēji. Tieši tā. Un runājot par uzcenojumu, uzturējums ir komponenti, kas savukārt ir konkurences komponenti. Savā starpā veikala konkurē ar produktu cenām un ir tikai divi lielumi – iepirkuma cena produkta un izdevumi, kas ir šī uzturējuma sadaļa. Nu, skaidrs, ka izdevuma pozīcija, izēvielas un tieši tāpat arī transportēšana, loģistika, tas viss ir sadārdzinājis kopējo gala cenu. Protams, visiem, gan tirgotāju fāzē, tas ir gan garažotāju fāzē. Bet ja mēs runājam tieši par tiem ierosinājumiem, par to pašu PVN, par PVN mazināšanu, kas ir arī jūsu, es saprotu, arī iniciēts, zināmā mērā, aicinājums, vai tas ir īstais aicinājums šobrīd darīt, jo nu, tomēr izskan arī tie stāsti, ka tas var nogrimt, ja, un gala cenā īsti beigās neatspoguļot. Nu, ja mēs skatāmies, tad mēs pamatā redzam veikalos pamatproduktus. Un tie produkti, kas ir ar augstāku pievienoto vērtību, nu siers, ja, 7 eiro, PVNs eiro 40. Nu, būtisks sadārdzinājums. Un viņš ir dubultojies salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Tad šajās grupās, kur ir augstā cena, produktu kritums ir 30% un tas praktiski tas produkts stāv ražotāju un nu, ražotāju noliktavās. Viņš ir kaut kāds tāds līmenis cilvēkiem, kad līdz vienam līmenim, protams, atkarīgs no individuāli no katra, mēs pērkam, un tad, kad sasniedz kaut kādu noteiktu produkta nu, cenas augstumu, cilvēks saka, ne, ok, mēs šo nepērkam. Un tas skar tieši Latvijas produktus. Ja tam nebūtu jābūt paredzētam kaut kādā īpašā vienošanās par to, ka tiešām ar garantiju nosacētu šis samazinājums, ko dos PVN nomīnusošana, tiešām nonāk gala cenā, nevis, ai, kļūt vēl dārgāks. Kaut kas nācās vēl tomēr pielikt klāt. Nu, piedodiet, nesanāca. Izmaksas pakāp citās pozīcijās, diskrētās, konfidenciālās, jo tā tomēr ir konkurences pozīcija. Nevaram atklāt un beig. Es drusku tā var būt. Nē, nu, tas ir vienmēr šis jautājums bijis. Jā. Cik godīgi ir tirgotāji? Un ja mēs apskatāmies uz kaut kādu nesenu pagātni, eiro ieviešanu, ja mēs atskatāmies uz PVN samazinājumu augļiem dārziņiem, tirgotāji ir bijuši godprātīgi. Bet šeit ir valdības izšķiršanās, un mēs rosinām, mēs parādām, ka šī komponente ir būtiska, viņa ir dubultojusies, un viņa ietekmē gan noietu, gan cenu. Un ir tikai divas izvēles. Vai nu maksāt kaut kādas atkal papildus naudas no budžeta zemniekiem, vai tomēr dot iespēju šim produktam tikt nopirktam. Nu, tad izšķiršanās. Nekas vairāk. Tas būtu uz vietējiem piena produktiem orientēts. Nē, nu, ja mēs skatāmies atkal, jā, tas skar visus. Visus, jā. Bet, ja mēs skatāmies, teiksim, to apjomu, jeb to, nu, tie tirgotāji un lielākā daļa tirgo Latvijas produktus, tad 70% no apjoma, ko mēs tirgojam piena produktus, ir Latvijas produkti. Bet tas atkal atgriežamies, mēs tirgojam pārsvarā pamatproduktus.
ar nu, lētāko galu, varētu teikt. Jo kādēļ mēs par to jautājam? Latvijas darbdevēja konfederācijas vadītājs Andris Bita vēl pagājušajā rudenī, nerunājot par pienu, bet tas bija vispār par šo pretinflācijas plānu, jautāts par pievienotās vērtības mazināšanu. Teica, un es viņu šobrīd citēju, ka tādā gadījumā ir nepieciešama stingra vienošanās starp ražotāju un tirgotāju, ka viņi vairāk nepelnīs, bet ka tiešām cenas samazināsies. Vai tirgotāji, jūs pārstāvat tirgotājs, ir šobrīd tiešām gatavi noslēgt stingru tādu vienošanos ar ražotājiem, nu tad tiešām ejam roku rokā, un nevis peļņas vārdā, bet tā vārdā, lai mazinātu cenas? Nu, viennozīmīgi jā. Un šāds precedenti ir bijuši, šāds vienošanās ir bijušas eiro ieviešanas sakarā, kur Latvijai bija ļoti labi rezultāti, kad no eiro ieviešana netika ieviesta no līdzīgi daudz kā citās valstīs, kur teiksim, tirgotāji izmantoja situāciju. Līdzīgi tā situācija bija augļiem dārziņiem. Šādas vienošanās ir, pa vidu ir arī organizācijas no valstiskās puses, konkrēti zemkopības ministrija, un viss tas ir strādājis. Bet mēs vēršam uzmanību šobrīd uz to, ka ja ir krīze, tad jābūt risinājumiem. Un lai palielinātu noietu, ir jābūt zemākai cenai. Tas ir viens no variantiem. Vai vēl kādi papildus akciju plāni par to, kā tieši vietējo produkciju izcelt, arī par to, cik es saprotu ir runa? Vai nu, tādi saukļi, vai viņi strādā? Izvēlēs vietējo, mēs zinām, tas ir jau... Nu, protams, te ir jautājums ļoti liela būtiska nozīmē cenai ir. Bet arī tirgotāji var darīt vairāk, noteikti pozicionējot produktu klāstu veikalos, lai viņš būtu pamanāmāks. Un par šo mēs runājam, kā to varētu darīt. Bet tas, protams, teiksim, uzreiz neradīs situāciju, kad ar rītdienu cilvēki pirks vairāk. Pamatā tomēr mūsdienās un šobrīd ir tīpaši cenas komponente ļoti svarīga. Jo algu pieauguma šobrīd netiek līdzi cenu pieauguma.